pensijas uzkrājuma mantošana. Kurš mantos tavu pensijas otrā līmeņa uzkrājumu? Kopš 2020. gada 1. janvāra tev ir iespēja sakārtot savu pensijas otrā līmeņa mantošanas kārtību. Dodies uz latvija.gov.lv, atver sadaļu VSA informācija un pakalpojumi un autorizējies. Atver skatīt vairāk un dodies tālāk. Tev ir dotas trīs iespējas. Ieskaitīt valsts pensiju speciālajā budžetā. Tavs uzkrātais uzkrājums paliek valsts budžetā un tiks ņemts vērā aprēķinot apgādnieka zaudējuma pensiju. Pievienot norādītās personas pensiju otrajam kapitālam. Tu vari norādīt konkrētu personu, kurai vēlies pievienot savu uzkrāto pensijas uzkrājumu. Un pēdējā iespēja – nodot mantošanā civila likuma noteiktajā kārtībā. Tu novēli uzkrāto pensijas uzkrājumu saviem mantiniekiem. Ievadi nepieciešamo informāciju un nosūti iesniegumu. Atceries, savu pensijas otrā līmeņa mantošanas izvēli tu vari mainīt neierobežotu reižu skaitu. Esi atbildīgs par savu pensijas uzkrājumu.